Ir gandrīz pušnakts, kad ievainotie karavīri tiek nogādāti stabilizācijas punktā netālu no Bahmutas. Izmirkuši un pārguruši, viņi tiek izvaicāti par ievainojumiem. Uz padzīvojušajām flīzēm no karavīru zābakiem paliek dubļu kārta. Dienu iepriekš šeit uzņemti aptuveni 50 ievainoti karavīri, stāsta mediķi. 9 no viņiem neizdzīvoja. Vīrietim, kurš te tikko gulēja, bija traumēta kreisā acs, labais apakšdāms, te savainota roka un arī augšstilps. Pirms Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, Pavlo strādāja intensīvās terapijas nodaļā kādā privātajā klīnikā, bet jau pusotru gadu, strādājot šādos stabilizācijas punktos, Pavlo pieredzējis daudz, sākumā pie Lisičanskas, pēc tam pie Bahmutas. Visspilgtā gan atceras pirmās kara dienas. Pirmās dienas austrumos, bez pieredzes un nekā, un uzreiz tik intensīvos apstākļos. Es joprojām nevaru aizmirst 28. jūniju. Kas notika 28. jūnijā? Izdzīvojām. Pārsvarā tie ir ievainojumi no šķambām. Šie laikapstākļi ir ļoti slikti, daudz dubļu. Visus atveda izmirkušus pārslušus ar hipotermiju. No brīža, kad ievainoto atvedu šeien, kamēr mēs viņu stabilizējam un nosūtam uz slimnīcu, tas principā ir plus mīnus tas pats, kas pretšoka palāta labā slimnīcā. Par to, vai pēc kara gatavs atgriezties civilajā medicīnā, Pavlovs saka, pats par to daudz domājis, bet visdrīzāk nē. Asiņu redzējis tik daudz, ka pietikšot līdz mūža beigām. Paula Koškina, Latvijas televīzija.